Cik daudz mūsu vidi piesārņo plastmasas atkritumu iespējams mēs esam apjautoši visvairāk, jo nu tad varam redzēt sataustīt ja šīs vielas, kas dabā nesadalās, ilgi redzams gan mežos, gan okeāna ūdeņos, tāpat daudz runājam par citām kategorijām, kur šķirošana ir ieviešama, par tekstilu, par bioloģiskiem atkritumiem arī šajā gadā piemēram. Jā, bet kas ir e-atkritumi, kur tie uzkrājas un kam var kaitēt, ja fiziski it kā neaizņem vairāk vietas, jo atrodas virtuālajā vidē. Par to šorīt iztaujāsim IT kompānijas Helmes Latvija vadītāju Viestru Bulānu. Kurš arī mums pievienojies studijā. Labrīt. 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 Nu, mēs jau nedaudz ieskicējām par dažādiem citiem atkritumiem, bet par e-atkritumiem runājot, mēs varbūt varētu sākt ar to, ka varētu paskaidrot, kas tad tas tāds īsti ir, jo tā nav nolietotā elektronika, tie nav vadi vai kādas baterijas, kas mētājas, bet kas tas tāds ir? Nu, jautājums tāds. Rītu šo sākāt ar ko paskrolējāt? Protams. Nu, mēs jau pateicām, ka mums te dažas miskastītes ir uz galda, reku viena, uz galda, zem galda, jā, protams, vēl, tā, pajokojot. Bildīt ielikāt? Kādu? O, nē, to jā. Mēs ne no to, nu, es paguvu, protams, jā. Es mazāk sārņoju. Vairākas, jā. Nu, patiesībā to tas arī nozīmē, šie tie saucamie e-atkritumi ir, nu, tie paši atkritumi, kas tikai digitālajā vidē, kas nevienam nav vajadzīgi, nu, ja tā varētu izteikties, vai ir aizmirsti ar kādu laiku. Bet patiesībā, ko tas nozīmē, tie ir dažādi dati, kurus mēs lietojam, pārsūtam, augšuplādējam dažādās, teiksim, šos te mākoņu risinājumos un tā joprojām. Tā kā, nu, tas ir tas, kas veidojās. Nu, bet varbūt viņiem arī tad vajag pakāpeniski sadalīties. Tas gan jautājums ir par dažādiem līgumiem un nosacījumiem, ka katrs, ja mēs gribam to savu arī 10 gadus veco fotogrāfiju atrast, nevis, ka viņš pēc gada dzēšās viss tas mūsu augšuplādātais apjoms. Bet no otras puses tie taču ir dati, ar ko mēs strādājam, kas veido mūsu šodien. Nu, tas saucamais mūsdienu nafta. Ko tad tas, kurā brīdī tas kļūp par atkritumiem, ka mēs tā sākam skatīties uz to? Kā nu, atkal, te ir liederīgie un neliederīgie dati. Ja? Nu, tātad jautājums, nu, ja mēs skatāmies vispār kopumā, kas veido datus un kas veido datu apjomu, nu, tātad tās ir dažādas digitālās ierīces. Jautājums, cik tad mums katram viņas vajag? Vai mums pietiek ar vienu, piemēram, tālruni, vai mums ir planšete, vai mums ir vēl dators un tā jau projām. Ja? Un ko mēs daram ar to visu? Vienā, tie paši e-pasti. Ja mēs kādreiz runājam par to, ka pieņemsim šie te pasta sūtījumi nu, papīra formātā, visi uztraucās par to, ka nu, kāpēc man pastā met iekšā kaut ko. Ja, un nevienam nevajadzīgi. Tagad sūta saucamās mēstules, reklāmas pastas. Mēs scrollējam. Piemēram, mēs visu lietojam WhatsApp, saziņas kanālus dažādas un tā tālāk. Mēs sūtam bildītes, nevienam nevajadzīgs. Vai, piemēram, mēs esam ārzemēs. Kāpēc jūs sakat, nevienam nevajadzīgs? Kāds varbūt gaida to bildīt vairāk par zvanu? Pēc divām sekundēm aizmirst. Varbūt pieņemsim tā solis vai grādīt tikai lieldienās, piemēram, jā, vai ceļojumā. Ja mēs esam, mēs uztaisam vienu bildīti, nevis 15 bildītes un augšu plādējam. Jā, jo, un tie statistikas dati ir ļoti interesanti. Piemēram, YouTube katru dienu ir ļoti daudz, 200, vairāk nekā 270 tūkstošu stundu apjomā tiek augšuplādēts video. Mm-hmm. Tas ir, nu tā, ja paņem aptuveni, teiksim, vidēji 4,4 minūtes, nu tā, nu tas ir traki. Instagramā, piemēram, ap 95 miljoni dažādu attēlu, video. Nu, tas vienam cilvēkam, lai vienkārši to vienu dienas apjomu caurskatītu, vajadzētu 3 gadus apmēram. Jautājums, vai un kam to vajag? Jūs sev to darat vai jūs pasaulē gribat parādīt? Nu tā, tas ir tādi interesanti fakti. Jā, nu par šiem faktiem arī varētu paturpināt, jo jūs ieskicējāt to vienu pusi, cik tiek augšuplādāts un piedāvāts, bet cik ir, teiksim, par vienu privātu personu. Labi, tagad mēs skatāmies ar pusaustoņu no rīta, varbūt citi vēl tikko modušies, bet es tik tiešām esmu paspējis pāris ēpas aizsūtīt, pāris bildītes arī augšuplādēt. Kāda ir tā ikdiena cilvēkam parastajam, cik daudz datus mēs izmantojam un arī radam tos liekos? Es teiktu tā, ka nu, vispār akal pasaulē nu, vidēji nosūta vairāk nekā tur 300 miljārdus e-pasta. Ja? Nu, tas ir liela apjomi. Jautājums ir atkal, cik no tā ir vajadzīgs. Ir liederīgie dati, ir neliederīgie. Pieņemsim dažādi valsts pārvaldē vajadzīgi, piemēram, dati, iedzīvotāju reģistri un vēl kaut kas. Ja? Jautājums ir par to, jūs arī pieminējāt, vai mēs šķirojam to informāciju, ko mēs ar viņu daram, vai tiešām teiksim, bildīta no 17 rakursiem viņi ir vajadzīgi. Varbūt ir jāsaglabā tikai viena, piemēram. Jā. Nu tā. Bet tas taču nemētājas graumalās, vienkārši runājot par to. Tas nu, nepeld kaut kur kā kaut kādi sūdiņas atnos pa okeānu. Ja? Nu, lai viņš tur ir.
augšu plādējām, nu labi, nu zinām, ka kaut kas varbūt te liekas, kaut kas nevajadzīgs, bet nu kaut kādās virtuālās, vismaz no mūsu skatu punktā, skaidrs, ka tie ir reāli serveri kaut kur. Nu tas lai kaut kur. Tu domā tajā īstā mākonī viņi tur karā. Daži ir arī īstajā, jā. Bet tieši tā, nu stāsts ir par to, ka dažādi šīs te komponentes strādā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tie dati kaut kur ir jāapstrādā, tie ir datu centri, tā ir papildus elektroenerģija un tad principā tiek lēsts par to, ka ap 30. Gadu, nu jau faktiski IT radītā elektroenerģija, lai patēriņš varētu sastādīt kaut kur tū 13% no vispār visa pasaules elektroenerģijas. Ja, nu tas ir bet ļoti liels. Arī pirms gadiem 20 mums nebija attālināto sapulču, mēs mājasdarbus nefotografējām, WhatsAppā skolā nesūtījām. Dzīvesveids ar mainās, vai tas nenozīmē, ka vienkārši arī nu pielāgojas sistēma, pielāgojas mūsu vide un ka mums jārēķinās ar to, ka būs de facto šis patēriņš lielāks. Absolūti, protams, nu katru gadu faktiski šie dati dubultojās, ja, nu, teiksim tā, visi pasaules dati ir radušies, nu lielākā daļa ir radušies pēdējo 2 gadu laikā. Mēs runājam par viedajām ierīcēm, viedām mašīnām, nu un tā tālāk, ja, viedajām mājām. Bet jūs arī pieminējāt jā, par tām viedierīču daudzumu, vai no tā kaut kas mainās, ja man ir tikai, piemēram, lietoju telefonu, vai man ir gan telefons, planšeta un dators? Un, ja, piemēram, es katru to ierīci izmantoju savām vajadzībām, nu, teiksim, e-pasta tikai no datora, bet vai tomēr tas kaut kādā veidā pārklājas un es dublēju pat vēl vairāk radušos atkritumus? Gružo vairāk. Gružoju, jā. Ļoti iespējams, jā, viss ir atkarīgs, vai jūs tiešām sinhronizējat kaut kādu informāciju starp šīm ierīcēm un tā tālāk. Nu, tā kā tas ir tiešām ļoti atkarīgs. Bet, nu, pats galvenais, es saku, man liekas, vienkārši ir jāpiedomā, vienkārši tīri cilvēcīgi. Tas, kad digitalizācija notiek, tas ir absolūti skaidrs. Tas, par ko ir jādomā, teiksim, šie paši datu centri, Apple, Google, lielākoties jau sāk darbināti ar atjaunojamo enerģiju, teiksim, nu, piemēram, ja. Tā kā šīm pašām viedierīcēm viņas var iespējot, pieņemsim, miega režīmu, ja, nu, kad vai tiešām viņas slēgt ārā, nevis atstāt, nu, ieslēgts visu laiku, piemēram. Nu, tur ir ļoti daudz dažādu šo te veidu, kā to risināt. Es domāju, un patiesībā, pieņemsim tādam lielam uzņēmumam kā Telia Skandināvijā, viņiem ir ļoti interesanta iniciatīva, viņi katru gadu taisa Digital Cleanup Day saucamā. Viņi aicina iedzīvotājus faktiski šķirot un pārskatīt to saturu, ko viņi rada, ko viņi saglabā, un tādā veidā viņi ļoti daudz atkritumus dzēš. Nu, tas ir, piemēram, līdzīgi kā Cleaner rīko šos te bezmaksas izbraukumus savācot veco tehniku, nu, piemēram, ja. Nu, praktiski tādas iniciatīvas. Bet vēl, ja mēs arī nu, vēlamies būt tiešām nu, zaļāki savā domāšanā un arī rīcībā, kādi vēl būtu tie ieteikumi, vai, teiksim, nu, jūs pieminējāt to ārkārtīgi vienādo bilžu daudzumu no dažādiem rakursiem to samazināt, vai, teiksim, kaut kādu sirsniņu un laiku spiešanu sociālajos tīklos, vai arī tas ietekmē, vai mēs varam kaut kā šādi preventīvi domāt patiesībā, nu, cik tad daudz mēs gribam gružot? Noteikti, nu, praktiski sociālo tīklu patēriņš vai izmantošana ir ļoti daudz dažiem cilvēkiem, nu, nezinu, dienā pat tas, nu, es nezinu, tu divām stundām, jā, bieži vienkārši sēž un scrollē un šī te video straumēšana. Tomēr arī vairāk. Jā, un tieši tā, un vairāk, un šī te video straumēšana arī rada šo te datu plūsmu, elektropatēriņu un tādā veidā, tā kā, nu, arī scrollēšana un laiku likšana, protams, mazākā mērā, bet tomēr rada šo te nu veistu, ja tā var bet, teikt, jā. Jā, nu mūsu saruna pamazām ir jānoslēdz, bet tas nav tāds nu nezinu, cīņa ar veidzirnavām negribas lietot atkal šo varbūt teicienu, bet idejiski, protams, mēs saprotam, ka enerģijas patēriņš jāierobežo un nevajadzīgi dati, nu preškam nevajadzīgus datus izplatīt, bet nu tā dzīvesveida un elektronisko ieroču lietošanas neizbēgamība būtībā, kas ir, vai tur vispār kaut ko ir iespējams darīt? Tādu taustāvu. Nu, tagad cilvēks skrollēs, jā, kā jūs sakat, nevis 2 stundas, bet pusotru. Nu, vai tas tādu jūtamu izmaiņu, to mārģinu, vai kā es nezinu, latviski apsaka, to robežu izmainīs tā, ka tas kaut kur efektā atspoguļosies? Es teiktu, ka pasaule un Eiropa ir vienojusies par šo te CO2 izmešu samazināšanu daudzam, tur 30. Gadā, ja nemaldos, samazināt 55%, 50. Tuvu nulē un tā tālāk. Un vienkārši tas piespiedīs, ko valstis, uzņēmumus, domāt par šīm lietām un faktiski, piemēram, valsts iepirkumos ir jāparādās šai te digitālajai komponentei, kā vērtēšanas kritērijiem, piemēram, pret IT piegādātājiem, pret izstrādātājiem. Tas jau notiek, bet, man liekas, tam jānotiek daudz lielākā apmērā. Un tieši tāpat arī dažādiem pakalpojumu sniedzējiem, Google un tā tālāk, viņi ierobežo, teiksim, to apjomu, ko jūs varat saglabāt, piemēram, jā. Un tad ir par maksu. Un tad, Maksa, man liekas, ir tas atslēgas vārds. Jā, un ir tieši tā, ka dažādi šie te motivēšanas rīki un dažādi šīs te kampaņas, ko es pieminēju, nu,
tīram, tīram ierīces, tīram savus soctīklus. Labi, ar šo uzsaukumu arī veiksim šodien. Ikdiena kopā, ko nedarīt lietdienā nedēļas nogalē, vai ne? Un atkal es atvēršu planšeti, un mēs tūlīt nolasīsim kādu ziņu, bet nu, ko darīt? Jā, darbs tāds, bet paldies, ka atnācāt, jā, iezīmējāt šo jautājumu, kas varbūt daudziem nemaz nešķiet problēma, bet ilgtermiņā par tādu var kļūt, ja laiks par to nedomājam.